Skaistumkopšanas salons Jelgavā pagājušajā gada plūdos ļoti stipri cieta. Apdrošināšanas kompānija atlīdzību atteica, sakot, ka ūdens puspagrabā nonācis caur jumtu vai arī caur logiem. Pagājušā gada vasarā 28. un 29. jūlijā Jelgavā vienas nakts laikā nolija 147% no mēneša nokrišņu normas. Īpašums Nipartu ģimenei pieder jau vairāk kā 20 gadus un nekad nekādu problēmu nav bijis, jo ne jau pirmo reizi Jelgavā līst lietus. Nams celts pēc Otrā pasaules kara, tas ir labi izolēts un to nekad nav skārusi ne sniega kušana, ne lietavas. Tomēr pagājušajā vasarā, kad plosījās vētra, Nipartiem bija nemierīgs prāts. 29. protams, apsekojam savus īpašumus, atbraucām apskatīt un atverot durvis konstatējām, kad ūdens ir apmēram 50–60 centimetri. Tātad šī telpā, kur mēs stāvam, var redzēt apmēram vēl to līniju, kas ir palikusi. Šeit viss bija ūdenī. Ģimenes divi īpašumi, gan Nipartu ģimenes privātmāja, gan skaistumkopšanas salons, bija apdrošināti uzņēmumā Kompensa. Tāpēc tika pieteikts apdrošināšanas gadījums. Tad nāca tas pārsteigums 27. augustā, tas ir faktiski gandrīz mēnesi pēc atgadījumā, kad apdrošināšanas kompānija mums atsūtīja vēstuli, kā mums tiek atteikta izmaksa apdrošināšanas, jo mums nav apdrošināts risks, kad ūdens telpās iekļūst caur jumta šuvēm un salaiduma vietām. Šis atteikuma iemesls šķitis diezgan savāds, jo salons atrodas puspagrabā un virs tā 4 stāvos ir dzīvokļi, kas nebija aplūduši. 2 dienu vēlāk, 29. nosūtīja viņam atkārtot vēstules lūgumu izskaidrot. Viņi jau atsūtīja man nākamo atteikumu, kad viņi saprata, ka viņi ir laikam kļūdījušies un nevarēs pierādīt šo caur jumtu iekļūšanu. Tad viņi izdomāja, ka ūdens tomēr ir iekļuvis caur logu ailēm, durvīm, caur visu pārējo. Tas arī nebija taisnība, jo ūdens izrādās telpās nonācis caur dušas kabīni, kur nenostrādājas kanalizācijas ūdeņu pretvārsts. To īpašnieki secinājuši vēlāk. Mēs konstatējam, ka mums atkal dušas telpā sāk celties ūdens augšā. Mēs izsaucām apsaimniekošanas dienestu, kurš konstatēja pilnas kanalizācijas akas. Protams, arī atradām šos pretvārstus, noņēmām viņus, nomainījām, konstatējām, ka viņi ir bojāti. Pieteicu Jelgavas būvfirmai arī veikt ekspertīzi, kuri pārliecinājusi, ka šeit caur logiem, caur durvīm nekas nav iekļuvis. Tātad pretvārsts plūdos nebija izturējis spiedienu. Jānis Niparts apgalvo, ka šis risks bijis apdrošināts. Viņš vairāk kārt vērsies apdrošināšanas kompānijā, iesniedzot papildus dokumentus. Diemžēl bez rezultātiem. Bet kāpēc apdrošināšanas kompānija tomēr atteica izmaksāt radušos izdevumus, kas kopumā varētu būt apmēram 25,000 eiro? Es esmu vairākas reizes, nemaldos 3, viņiem atkārtot rakstījis vēstules un pieprasījis šos dokumentus un izvērtējumus par kā viņi ir konstatējuši, kā ūdens ir iekļuvis iekšā, kāda ir būvinženieru apsekošanas akti. Par šo gadījumu no Jāņa ģimenes uzņēmuma puses ir iesniegta prasība arī Latvijas bankā un Latvijas apdrošinātāju asociācijām. Ja apdrošinātājs atsaka izmaksāt kompensāciju, tad tas ir jāpamato ar dokumentētu lēmumu, ko Jānis saka, nesot saņēmis. Kā šo situāciju skaidro apdrošināšanas kompānija Kompensa, kur bija apdrošināts skaistumsalons. Konkrētais klients bija apdrošinājis savus 2 īpašumus. Viens bija privāta īpašums un viens bija komerci īpašums. Komerci īpašums atradās telpā un par komerci īpašumu šobrīd tātad ir šīs domstarpības. Par privātu īpašumu, kas bija apdrošināts, viņš bija apdrošināts uz visu risku segumu, visplašāko risku segumu, to starp nokrišņu ūdeni, un Kompensa veica pilnā apmērā apdrošināšanas atlīdzību izmaksu, pilnībā kompensējot klientam radušos zaudējumus. Savukārt salons bijis apdrošināts tikai pret pamatriskiem, neiekļaujot tajos notekūdeņu iespējamo nodarījumu, tāpēc apzīmējums dabas stihija uz šo gadījumu neattiecoties. Zem dabas stihiju riskiem mums ir ļoti skaidri un gaiši noteikumos norādīti, kādi riski ir apdrošināti. Tātad tā ir vētra, tā ir krusa. Tātad ir arī plūdu riski, kas ir, teiksim, kad cilvēki dzīvo ļoti tuvu upēm, tātad upes pārplūst.
tāda riska arī tiek apdrošināta. Vēl viens faktors ir tas, ka spēcīgu lietu gadījumā pilsētas komunikāciju sistēmas var netikt galā ar nokrišņu daudzumu, tāpēc Nipartu ģimene vērsusies arī pie SIA Jelgavas ūdens. Vai uzņēmumam arī būtu kāda atbildība par notikušo? Lūk, fragments no uzņēmuma atbildes. Izskatot 24. janvārī saņemto iesniegumu pēc būtības, sniedzam sekojošu atbildi. SIA Jelgavas ūdens viena no galvenajām funkcijām ir nodrošināt ūdens apgādes un kanalizācijas pakalpojumu pieejamību centralizēto ūdens apgādes un kanalizācijas sistēmu atbildību robežās. Jūsu aprakstītajā gadījumā kanalizācijas sistēmas pretvārsts atrodas ārpus Jelgavas ūdens atbildības robežām. Arī apdrošināšanas kompānija Compensa neredz iespēju piekāpties, sakot, ka visas līdzšinējās darbības veiktas atbilstoši likumu un līgumu kārtībai. Tomēr jautājums, vai nevar nākt pretī klientam? Nemēdz būt dzīvē tā, ka jūs nāk un sakat, es gribu vislētāko, iedodiet man tā kā par minimumu, un tad, ja kaut kas notiek, jūs sakat, bet tagad lūdzu, tad neatkarīgi no tā, kāda riska man apdrošināta, man ir svarīgi, lai jūs kompensējat zaudējumus. Mēģinot aizstāvēt savas klienta tiesības, Nipartu ģimene iesniegusi sūdzību arī Latvijas apdrošinātāju asociācijas ombudam, kas nāk talkā tajos gadījumos, kad klienti nav apmierināti ar izmaksāto apdrošināšanas kompensāciju vai atteikumu vispār to izmaksāt. Izskatot klienta sūdzību, arī ombuds secināja, ka konkrētajā gadījumā nav iestājies diemžēl neviens no apdrošinātajiem riskiem, jo tas risks, kas varēja šeit būt, tas bija dabas stihiju risks un konkrēti plūdi. Šis risks noteikumos bija ļoti šauri definēts. Tātad plūdi bija paredzēti tikai tie plūdi, kas rodas dabiskām ūdens tilpnēm, pārējot pāri savām robežām. Pēdējā laikā ombuds skatījis vairākus klientu iesniegumus no Jelgavas, kas tieši saistīti ar pagājušās vasaras lietavām, kad saņemti atteikumi par apdrošināšanas izmaksām. Beidzot cilvēki sāks lasīt noteikumus, vismaz es tā ceru, jo arī šajā gadījumā sūdzības iesniedzējs pārstāvis sēdē teica, ka noteikumus nav lasījuši. Tikai tad, kad saņēma atteikumu, tad sāka iepazīties ar noteikumiem. Pagājušās vasaras vētras radītās sekas apdrošinātājiem varētu likt izstrādāt detalizētākus apdrošināšanas risku aprakstus, lai klientiem būtu skaidrs, kas, piemēram, ir vai nav dabas stihija. Parasti apdrošinātāji noteikumos paredz, ka, ja avārija ir notikusi saistībā ar to, ka pilsētas kanalizācija vai noteku ūdeņu savākšanas sistēma nav varējusi uzņemt ūdeņus un ir notikusi tāda veida avārija, tad tas ir izņēmums. Iespējams, Jāņa Niparta ģimenes uzņēmumam vēl ir cerības atgūt radušos zaudējumus savas tiesības aizstāvot tiesas ceļā. Tomēr tas prasīs gan laiku, gan arī finansiālus izdevumus. Sendija Burka, Igors Stāts, 4. studija.